Rēzeknes slimnīca atklāta pārbūvētā un modernizētā infekcijas slimību nodaļa, piedzīvojot nevien vizuālas, bet arī tehniskas un funkcionālas pārmaiņas. Atšķirībā no iepriekšējās pieredzes tagad varēs atslogot darbu centrālajā slimnīcā un uz vietas veikt radioloģiskus izmeklējumus, izveidot izolācijas pusboksi, visā iestādē nodrošināt epidemioloģiski droša pacientu plūsma, kā arī spiediena un gaisa tīrības kontrole. Ir pilnīgi nodrošināts, ka netīrā gaisa plūsma nesaskaras ar tīro gaisu un pastāv drošība arī personālam, lai nesaslimtu. Iepriekš tāda nekas nav bijis. Mums būs intensīvās novērošanas palāta. Visaptverošā ēkas pārbūvē un aprīkošanā ieguldīts speciālas Eiropas Savienības programmas par ieguldījumu COVID-19 pandēmijas laikā finansējums un valsts budžeta līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Tā trīs gados taju 300 miljonu eiro piešķirti tieši infekcijas nodaļu atjaunošanai trīs klīniskajās valsts un piecās reģionālajās slimnīcās. Valmierā bija arī Liepājas reģionālajā slimnīca un ne tikai pašas nodaļas, bet arī neatliekamās palīdzības nodaļas, kur tika veidotas absolūti atsevišķas ieejas, lai šīs pacientu plūsmas infekciozie pacientu neinfekciozie nekrustotos. Ne visiem pacientiem būtu jāārstējas Rīgā, un šis pārklājums par visu republiku ir, nu, es teikšu, pietiekoši. Latvijā pavisam ir 10 infekcijas slimību nodaļas. Latgalē vēl arī Daugavpilī un Jēkabpilī. Pacientu skaits, ko varēs uzņemt Rēzeknē, saglabāts tās pats kā līdz remontdarbiem – 29. Turpinām apkalpot un sniegt pakalpojumus austrum pierobežas pacientiem. Pacienti pie mums virzās gan no tuvākajām pilsētām un novadiem. Šobrīd, kā atzīst nozares speciālisti, lielākās bažas rada gripas un jauna COVID-19 uzliesmojuma viļņa iespējamība. Finansējums būtu jārod remontam arī infekcijas slimību nodaļai Daugavpilī, taču kopumā situācija pašlaik ir stabila. Tika sniegts atbalsts gan mediķu algām, gan nodrošināts ar medikamentiem vai ar individuāliem aizsardzības līdzekļiem. Un es domāju, ja tāds pandēmijas vilnis vēlreiz nāktu, tad mēs ļoti visi ceram, ka šis te atbalsts no valsts arī tiktu sagaidīts un nodrošināts. Tas pamats uz doto brīdi ir, es pieļauju, kad pēc pāris gadiem varbūt vajadzīgs kosmētiskais remonts vai kāds cits, nu, ja kaut kas pamainās, nu, nāk infekcija, kam ir kaut kāda atsevišķa prasība. Atjaunotajā Rēzeknes slimnīcas infekcijas slimību nodaļā darbs pilnvērtīgi sāksies nākamnedēļ. Ausma Sprukta-Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.